Re, viss ēters ir te! Latšplēšu dienā Latvija saņēmusi īpašu dāvinājumu. Pie brīvības pieminekļa vēsturiskajā vietā atkal plīvo 4 Latvijas valsts karogi. Karogi mastos tika pacelti dienu pirms svētku dienas vakar. Ņemot vērā pandēmijas noteiktos ierobežojumus, to atklāšana notika šaurā cilvēku lokā, kad pie no jauna paceltiem karogiem pulcējās vien projektā iesaistītie ļaudis. Nepieciešamie līdzekļi mastu uzstādīšanai saņemti ziedojumā. Savukārt tajos paceltie karogi ir atvaļinātā jūras spēku flotilas admirāļa Andreja Mežmaļa dāvana Latvijai. Idejas autors ir Andrejs Mežmalis, kurš domu par mastu atgriešanu vēsturiskajā vietā atcerējis vēl laikā, kad dzīvoja Amerikas Savienotajās valstīs. Vienmēr tā doma pulcēties zem Latvijas karogiem, kas bija 1915. Gadā. Es domāju, tā man vienmēr iespiedās atmiņā, jau puika gados, un kad atbrauc te uz Latviju, arī pētīju, un es vienmēr domāju, ka mums jāatjauno tie karogi, kas kādreiz te plīvoja. Sapni par atjaunotajiem karogu mastiem Mežmalis nav turējis pie sevis. Par šo ideju runājis gadiem ilgi, taču domas par darbiem sāka pārtapt vien tad, kad Latvijas valsts amatpersonām sācis regulāri rakstīt vēstules ar lūgumu tos atjaunot. Nu, no tās dienas, kad es sāku rakstīt un cerību, tajā laikā tā bija tāda cerība, kad uz 100 gadi, 18. Gadā, mums jau karogi plīvos. Andrejs Mežmalis sponsorēja karogu šūšanu, bet mastus Latvijai dāvājas uzņēmums, kas specializējas to ražošanā. Šie ir plastikāta karoga masti, stiklišķiedrs no stiklišķiedrs, un šādus mastus šobrīd pasaulē izmanto nu, droši vien 95% gadījumi. Tās domas dalās par to, kādi bijuši oriģinālā augstumā masti. Konkrētajā gadījumā šie karoga masti ir 12 metru augsti. Svinīgajā ceremonijā piedalījās arī bijušais valsts prezidents un brīvības pieminekļa izgaismošanas fonda idejas iniciators Valdis Zatlers. Karogs ir simbols, ja, un ja mums šeit ir brīvības simbols, tad karogs ir valsts simbols. Un ja brīvība ir universāla, ja, un tā nav tikai mūsu brīvība, tā ir visu cilvēku brīvība, tad karogs ir ļoti nacionāls, tas ir Latvijas karogs. Sākotnēji karogi gan savu vietu tik paklausīgi nevēlējās ieņemt. Tikai nu, bezvēja apstākļos viņš var stāvēt, nu, atrasties tādā miera stāvoklī. Ja? Tāpēc sākotnēji jau var redzēt, ka tur ir ievērts cilpas, ir ievērts atsvars ar cilpu, kur tiks nostiprināta ap karogu mastu. Valdis Zatlers atklāja, ka dažādi ar brīvības pieminekļa apkārtni saistīti darbi plānoti arī nākotnē. Visu šo aleju, kas ir, viņu vajadzētu ar gaismekļiem izgaismot nevis tikai ar tādām lampiņām, kas ir vairāk tādas nu, jaungadi lampiņas. Ja. Tāpat otrā pusē ir doma ja, par modelu neredzīgajiem, ja, un līdz ar to arī neredzīgajiem papildus celiņš līdz pieminekļiem. Pie šīm iecerēm fonds gan strādāšot tad, kad būs pabeigti jau iesāktie darbi. Karogi jaunatklātajos mastos plīvos līdz pat valsts svētku nedēļas beigām un sagaidāms, ka no jauna tiks pacelti jau nākamajos svētkos. Ieva Strazdiņa, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.